Labdien, cienījamās dāmas un godātie kungi. Labdien, cienījamās dāmas un godātie kungi. Es jūs lūkšu lēnām pulcēties šeit uz svinīgo atklāšanas ceremoniju. Pirms ķerties pie svinīgajām augsto viesu uzrunām, vēlos izteikt pateicību izglītības zinātnes ministra padomniekam Svitļkungam par lielisko mūsu galo priekšnesumu. Dziesmu un deju svētki jau ir pie durvīm. Šogad saistībā ar tiem tiek gaidīts divas nozīmīgas rekonstruēta objekta atklāšanas. Protams, tie ir Meža parka lielā aizstrāde un Daugavas stadions. Mēs visi lieliski zinām Meža parka lielās aizstrādes nozīmi, tomēr šķiet, ka Daugavas stadiona rekonstrukcijas noslēgumu gaida daudz plašāks mūsu līdzcilvēku loks. Gan dejotāji, gan vieglatlēti, gan futbolisti. Visi šodien ir pārstāvēti arī šajā svinīgā atklāšanas ceremonijā un ar nepacietību gaida iespēju iemēģināt rekonstruētā stadiona telpas, laukumu un celiņus. Bet tagad, kā pirmajam došu vārdu stadiona saimniekam, kultūras un sporta centra Daugavas stadions valdes loceklim Elmāram Martinsonam. Lūdzu. Paldies, godātais premjer, godātie ministri klātesošiem. Ar gandariem skatos, cik šeit ir daudz cilvēki. Tas nozīmē, ka visi jūs katrs individuāli esat devuši kaut ko, lai mums kopā izdoto šo Daugavas stadionu rekonstrukcijas pirmo kārtu pabeigt laikā, iekļauties budžetā un, man liekas, sasniegt arī ļoti labu rezultātu. Es drusku ļoti īsti paskatīšos vēsturē, kā mēs sākām, un tad es došu vārdu tālāk. Es atceros, ka 2014. Gadā pašās pēdējās dienās, ja nemaldos decembris, budžeta veidošanas dienās, tika pielēmts, ka jā, ir iespēja piesaistīt Daugavas stadionam Eiropas Savienības līdzekļus. Tā bija milzīgs veiksmes stāsts, kur bija divas ministrijas, izglītības ministrija un kultūras ministrija, kad izdevās piesaistīt pilsētas, degradētās pilsētas vidas 5-6-1 aktivitātes līdzekļus. Mums tika dots uzdevums – sagatavot stratēģiju. Mēs sadarbojamies ar Ernst & Young konsultantiem un mums izdevās izpētīt visu apkārtni, iedzīvotājus, ienākumus, izpētījām līdz pēdējam. Izgājām to aplu cauri ar sporta federācijām, šīs vaidzības. Mums labas padomas deva Latvijas Olimpiskā komiteja, Latvijas Olimpiskā vienība. Kā reizēm šīs cīņas izcīnīt? Jo sportistiem ir tā, ka tu ienāc ringā, tad tu izcīnies, un tad tu nāc no ringa ārā un var spiest roku un panākt vienošanos. Tas palīdzēja mums nonākt līdz valdības sēdei, kur tika izskatīt divi attīstības variants, tika atbalstīts šis viens, kuru mēs esam pirmo posmu noīstenojuši. Mums izdevās to aizstāvēt Eiropas komisijai. Tā skaitā arī tiem latviešiem, kas Eiropas komisijā pārstāv Latvijas valsti, un pierādīt, ka šis objekts atbilst šiem Eiropas Savienības līdzekļu nosacījumiem. Mums spēles laikā jāsaktā ir mainījušies nosacījumi. Tad uz vienu objektu ir 5 miljonu budžets, iespējamais, ko var tērēt, tad 10, un šobrīd mēs esam diskusijās par vēl šo griestu maiņu. Ir virkni tāda nosacījuma kā Eiropas Savienības notifikācija šim projektam, kur viens no pamatnosacījumiem, lai varētu uzbūvēt visus objektus, kas līdz 22. Gadam Daugavas stadiona rekonstrukcijā ir jāveic. Beigu beigās mēs izsludinājām konkursu un mēs tikām pie būvnieka. Pie būvnieka LNK, kurš 2016. Gadā noslēdza augustā līgumu. 1. Aprīlī 2017. Gadā mēs nodevām būvniekam līdzšinējo jeb veco Daugavas stadionu, un 2018. Gada pēc 13 mēnešiem būvnieks mums atdeva atpakaļ nodot objektu. 10. Maijā mums Valsts būvuzraudzības kontrolas birojas viņu pieņēma eksploatācijā, 15. maijā būvnieks mums viņu nodeva atbilstošu līgumu termiņam. Šīs visas daudzās lietas tā ātri pārrunājot nevar notikt bez cilvēkiem.
Mums ir palīdzējuši gan Finanšu ministrijas kolēģi, mums ir palīdzējuši Centrālā līguma finanšu līguma aģentūra, iepirkuma uzraudzības birojs Dats Gaile, izglītības ministrija, ministrs, valsts sekretāri, Edgars Severs, mums ir Andris Gežāns, kurš ir tādos ļoti grūtos mirkļos palīdzējis tikt tālāk un tālāk. Man valsts kontrola jautāja, viņa saka, Martinson, kā jums tas izdodas noteiktā budžetā un noteiktā laikā? Un atbilde tam ir noteikti, tā ir ļoti skrupuloza plānošana un tā ir komanda. Tā ir mūsu Daugavas stadiona komanda, mēs kopā ar tehniskiem darbiniekiem esam 10 cilvēki. Mums ir izdevies un iespējams, ka tā ir tā atslēga. Un protams, ka mēs nepārliekot savu darbu, esam gājuši gan pie iepirkuma uzraudzības biroja vadības, gan pie Centrālās līguma finanšu aģentūras, gan pie Finanšu ministrijas kolēģiem, gan pie Izglītības ministrijas, Kultūras ministrijas, kas mums ir uzraugi, varētu teikt, jo šo finansējumu apgūs tur Kultūras ministrija. Tie ir bijuši tie nosacījumi, lai mums, es domāju, kopā visiem izdotos. Tāpēc es visiem jums saku paldies. Jāsaka tā, šodien mēs atklājam Nacionālo Daugavas stadionu, rekonstruēto tribīnu un pieguļošo infrastruktūru, bet mēs jau aktīvi darbojamies pie tā, lai turpinātu šo attīstību un nākamos objektus uzbūvētu noteiktā laikā, jo nākamie objekti jau ir 20. Gads, ir riedatlētikas manēža, ir hokeja hāle un līdz 22. Gadam jāspēj uzbūvēt arī multifunkcionālā hāle. Un no savas personīga es saku paldies Izglītības ministrijai un jiem kolēģiem par to doto iespēju, par to iespēju īstenot šo projektu. Tas man ir liels pagodinājums un, es domāju, arī liela veiksme. Paldies! Paldies, Martinsona kungam! Nē, es nekur neiešķējām. Paldies! Paldies, jūs tu pat esi. Es domāju, ka vēl kādas pauzes vajadzēs atpildīt uz minūtēm 15. Paldies! Turpinājumā premjerministrs Kučīns kungs, lūdzu. Labdien, ministri un visi iesaistītie. Gribētu es teikt, ka šoreiz laikam būs grūti kaut ko sliktu atrast, lai gan, protams, gan jau pameklēsim. Bet tai pašā laikā es gribētu teikt, ka šis ir lielisks paraugs kopējām darbām. Šis ir paraugs, kād izrādās var un izrādās, ka to var arī darīt nevis tikai viens, bet vairāk spēlētāji. Tā kā mans pirmais novēlējums, skatoties arī uz valdību un uz valsts pārvaldu kopā, lai šis būtu paraugs. Otrs novēlējums, protams, saistās ar to, ka šīs tribīnes, šīs laukums, šis ir lielisks apvienojums gan sportam, gan kultūrai. Un ja ar kultūru arī jebkuras tribīnes Latvijā iespējams būt par maziņām, es domāju, ka arī šīs gaidāmo svētku kontekstā. Tad es gribētu novēlēt, lai šis ir pilnīgi jauns arī atspēriens Latvijas sportam, kas arī šeit atradīs savus māju vietas. Skatos uz Gorkškungu un domāju, jābūt jaunam sākumam atkal futbolā, lai ir arī panākumi. Es šeit biju 1983. Gadā uz Rīgas Daugavas spēli. Toreiz tribīnas bija salīdzinoši pilnas. Es domāju, ka viņam jāatgriežas. Tāpat es priecājos par to, ka vieglatlēti ir atkal arī atraduši šobrīd jau labāku bāzi. Un es domāju, ka tāpat kā visās lietās, tikai labi saimniekojot, tikai kopējā darbā mēs, kā maza valsts, varam gūt panākumus. Tāpat kā tos var gūt jebkurā nozarē, jebkurā citā vietā, tikai kopēji sadarbojoties un strādājot. Paldies no manas puses visiem, kas ir pielikuši savu plecu, sākot no aizstāvēšanas pie Briseles latviešiem, kā es sapratu, aizstāvēšanai arī ministra kabinetā un kopējiem arī novērot šo projektu līdz galam. Paldies celtniekiem! Lai viss! Paldies premjeram! Izglītības un zinātnes ministrs Šagurskungs, lūdzu!
Es pat nezinu, kā jūs uzrunāt, sporta draugi, kultūras draugi, bet patiesībā šodien svētki ir visai mūsu tautai. 1927. Gadā būvēts šis stadions, ir pieredzējis ļoti dažādus laikus, ir sagādājuši mums futbolisti un vieglatlēti daudz priecīgu brīžu. Diemžēl šajā stadionā ir bijuši arī skumji brīži, jo gadu gadiem ir domāts, kā risināt Daugavas stadiona problēmas. Un es esmu šodien milzīgi priecīgs par to, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Pirmā kārta ir noslēgusies laikā, iekļaujoties budžeta līdzekļos, ir bijis prasmīgas un labi vadītas komandas darbs, un jau rīt šeit tiek dots starts Rīgas Gausiem. Jūnija sākumā mūs iepriecinās Latvijas futbola izlase, un, protams, šī gada galvenais notikums – Deju svētku lieluzvedums šeit stadionā, un manas vienīgās bažas ir tikai tās, lai tad būtu tikpat labs laiks kā šodien. Un cerēsim, ka tā būs. Bet Elmārs izstāstīja mazliet vēsturi. Un, protams, kautrīgi nepieminēja savu veikumu, bet es domāju, ka sportā ir ļoti svarīgs komandas darbs. Un komandai ir vajadzīgs ļoti labs kapteinis. Un šeit Daugavas stadiona komandai šis kapteinis ir. Par to Elmāram milzīgs paldies. Un šī patiesībā kļūst par Latvijas nozīmīgāko sporta bāzi. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka arī turpmākās kārtas notiks ļoti sekmīgi, laikā, augstā kvalitātē un Elmāra Martinsona prasmīgā vadībā. Es šodien nevaru pateikt paldies visiem. Nu, vienkārši man nav tik daudz laika dots runāt. Bet tāpēc visai komandai, kas ir strādājusi pie Daugavas stadiona rekonstrukcijas, ar šo pateicības rakstu komandas kapteinim. Un, jā, es to atdošu arī. Un lai Daugavas stadions mūs priecē ar daudzām spožām uzvarām. Un tikai uzvarām. Paldies! Tātad turpmāk jāplāno visas zaudētās spēles citā vietā. Un šobrīd aicināšu uz skatuves Latvijas Republikas kultūras ministri, dziesmu un deju svētku padomus priekšsēdētāji Dacis Melnbārdi. Labdien! Tiksimies 16. Deju svētkos jaunajā valsts simtgades gadā, jaunajā stadionā. Tādi bija vārdi, ar kuriem noslēdzās 2013. Gadā Deju svētki. Šeit pat jau jāsaka, ka iepriekšējā jeb vecajā stadionā. Un jāsaka, ka 2013. Gadā tas likās pat diezgan reāli un neiespējami grūti saprast, kā to īstenot, jo faktiski bija jāatrisina divas būtiskas lietas. Pirmkārt, jāatrod diezgan liels finansējums, kas ir vairāk kā 40 miljoni, kas šeit ir ieguldīti, vēl pat nav visi, jo tāpēc, ka ir īstenot tikai pirmā kārta. Un otrs ir jāpaspēja iekļauties laikā, līdz 2018. Gadam, kas arī ir diezgan liels izaicinājums liela mēroga būvniecības projektiem. Tā kā savā ziņā var teikt, ka šim objektam ir laimes māte tomēr stāvējis plakus, un tie daudzie dejotāji, kas šo vēlmu izteica 2013. Gadā, ir ļoti tāda pozitīva enerģija laikam sūtījuši, kas ir ļāvis tam piepildīties. Jāsaka, kultūras ministrijas lielākais ieguldījums bija ļoti radoša pieeja meklēšana, kādā veidā Eiropas komisijai uzrakstīt programmu, kuras ietvaros tiek atbalstīt Daugavas stadiona renovāciju un rekonstrukciju. Un tā tapa liela Eiropas Savienības programma vērst uz Rīgas degradēto teritoriju revitalizāciju, un tās ietvaros lielākais projekts
sporta un kultūras kvartāla izveide Griziņkalna apkaimē. Un patiesi šī projekta veidošanā, īstenošanā iesaistīta ļoti daudz partneri. Vislielākais paldies Daugavas stadionam, īpaši par operativitāti plānošanā, jo, kā es teicu, otrs lielākais izaicinājums bija paspēt laikā, jo faktiski būvniecība reāli varēja sākties tikai pēc 2015. Gada, kad beidzās skolēnu svētki. Liels paldies arī Rīgas domai, kas palīdz veidot visu kopēju apkārtni, arī satiksmes risinājumus. Protams, liels paldies būvniekiem par precizitāti un atbildības sajūtu pret šo objektu. Mēs esam ieguvuši šo multifunkcionālo centru, vietu gan kultūrai, gan sportam. Un šobrīd jau es varu žurnālistiem droši teikt, ka mums nav jādomā par B scenāriju, jo tas bija tas, ko man apmēram 2 gadus pēc kārtas prasīja, ko jūs darīsiet, ja nepaspēs. Kāds būs B scenārijs? Mums nav jādomā par B scenāriju. Pirmā kārta Daugavas stadionam ir pabeigt. Mēs šobrīd gatavojamies jau pēc mēneša uzņemt šeit 18 000 dejotāju, kas izdejos Latvijas valsts tapšanas stāstu. Un es esmu ļoti priecīga par to, ka ir padomāts, veidojot šo projektu par dejotāju un skatītāju ērtībām, bet arī īpaši par dejotāju, jo 18 000 dejotājiem šajā stadionā ar visu uziešanu, noiešanu maz nav tik vienkārši. Paldies par to, ka tiešām visu šī projekta laikā dejotāju viedoklis tika uzklausīts un respektēts. Tāpatās ir, es domāju, ka daudz ērtāk būs, strādāt arī tehniskajiem darbiniekiem, gan tiem, kas gaismos, gan tiem, kas apskaņos deju svētkus, gan arī Latvijas televīzijai, kas veidos tiešraides. Tāpatās arī labāk ir risināti drošības jautājumi un neatliekamās medicīnas jautājumi. Kā tiksimies 16. deju svētkos Latvijas valsts 100. Gadā jaunajā stadionā. Lielas paldies kultūras ministrei. Aicināšu uz skatuvu būvnieku pārstāvu, LNK grupu valdes locekli, Davidu Likiņu. Lūdzu. Paldies visi klātsošie. Godātais ministru prezidents, godātais izglītības ministrs, cienījumā kultūras ministri, visi godātie klātsošie. Daugavas stadiona un jau pieminētās lielās Mežbarka estrādes renovācija ir tikai divi no aizvadītā gada izaicinājumiem, tomēr tie ir īpaši, jo abos šogad norisināsies ļoti drīz krāšņie dziesmu un deju svētki. Esmu ļoti gandarījis, ka neskatoties uz saspringtajiem būvniecības termiņiem, mēs izpildījām visus būvdarbus ieplānotajos termiņos, un jau, kā jau bija minēts, rītdien šeit varēs norisināties starptautiskās sacensības viegla atlētikā Rīgas kausa 2018. Un jau pēc dažām dienām šeit norisināsies divas Latvijas izlases futbola spēles pret mūsu ziemļu kaimiņiem un Azerbaidžānu. Kopumā gribu pateikt, ka izglītības, kultūras un sporta, būvniecības un renovācijas projektu īpatsvars Latvijā liecina par veselīgu ekonomikas attīstību un par pareiziem investīciju un ieguldījumu akcentiem nākotnes attīstībā. Arī gribu pateikt, ka mēs ļoti ceram, ka šis projekts un objekts un arī citi sporta un kultūras objekti turpinās piesaistīt jauniešus, un tas stiprinās mūsu sabiedrības attīstību. Vēlreiz gribu pateikties visām iesaistītajām personām, kultūras ministrijai, izglītības ministrijai, pirmām kārtām Daugavas stadiona vadībai. Paldies visiem, priecīgus Latvijas neatkarības svētkus. Lielas paldies! Un šobrīd uz skatuves aicināšu Latvijas vieglatlētikas savienības prezidenti Inetu Radeviču. Lūdzu! Sveicināti sporta un kultūras draugi! Sveicināti svētku dienā, jo mums vieglatlētiem noteikti šodien ir īpaša svētku diena. Jo katram vieglatlētam stadions tā ir iespēja, bērniem, jauniešiem tā ir iespēja atklāt savu potenciālu, savu talentu. Trenerim tā ir iespēja profesionāli pilnveidoties un augstas klases sportistam tā ir iespēja spērt vēl vienu solīti pretī savam sapņam, saviem mērķiem.
Arī man personīgi šis stadions ir ļoti dārgs, jo es uzaugu kā sportisti uz skrejceliņa. Un padomus profesionālos no tribīnēm deva mana mamma, mana pirmā trenere. Es gribētu pateikt milzīgi paldies visiem, kas ir iesaistīti šajā projektā, jo es tiešām ceru, ka šīs nav vēl tikai sākums, nevis noslēgums. Gribētu novēlēt spēkus arī turpmāko kārtu realizācijā, bet rītdien jau uzaicināt uz vieglatlētikas dienu, jo 11. jau mēs sāksim ar startiem pašiem mazajiem, jaunākiem sportistiem un, protams, 5. Vakarā svinīgi atklāsim Rīgas kausu 2018 sacensības. Laipni gaidīti un izbaudiet skaistu dienu. Paldies jums liels! Liels paldies! Šķiet, ka Martins un Funks tiks pie kādas bumbas. Lūdzu, Goškungs. Sveicināti, godātais premjerkungs, godātie ministri. Nu, arī, tā teikt, Latvijas futbola vārdā jums visiem jāsaka liels paldies. Un runājot par Daugavas stadionu, nu, vispirms ir jārunā par tagadni, kas ir šis skaistais, atjaunotais stadions, kurš kļūs pa tādu, varētu teikt, Latvijas sportistu un arī Latvijas futbolistu bāzes vietu. Paldies Daugavas stadiona vadībai, paldies ministriem, ka arī futbolam šeit ir vieta. Runājot par Daugavas stadionu, protams, ka jārunā arī par vēsturi, par milzīgo vēsturi un milzīgo ieguldījumu sportā un arī futbolā, kur es atceros, tika aizvadīta pirmā Latvijas nacionālās izlases draudzības, tā gan nebija draudzības spēle, bet spēle pret Dānijas izlases, tā brīža Eiropas čempioniem, kur es kā mazs puika vācu autogrāfs no tā brīža top pasaules futbolistiem un ar daudzām spēlēm, kas norisinājās un mūs lutinā šeit gan Barcelona, gan Inters un daudz liels pasaules klases komandas. Nu, un, protams, ka jāpieskarās arī nākotnē ir. Nākotnē, kur es ceru, ka Daugavas stadions tiešām kļūs par tādu bāzes vietu Latvijas sportam un arī futbolam. Un pateicoties šim projektam un šā projekta veiksmīgai attīstībai, veiksmīgai sadarbībai šā projekta realizācijā, futbols tiešām ir iegūs mājas, ir atgriezies, tā teikt, mājās. Un par to es arī gribētu pateikt vispirms enerģiskajam, ļoti pozitīvajam un entuziasmu pilnam šā projekta, tā teikt, pārvaldītājam Elmāram. Un tiešām paldies Latvijas futbola federācijas vārdā un visas Latvijas futbola sabiedrības vārdā. Un izmantojot iespējas, protams, visus klātesošos aicinu otrajā jūnijā uz Latvijas nacionālās futbola izlases spēli pret Igauniju. Tā kā vēlreiz paldies, un šeit ko iesist vārtos. Lielas paldies Goršungam. Un šobrīd mēs ļoti veiksmīgi apdzenam grafiku, tas ir ļoti pozitīvi. Viņa jau premjeras skatās pulkstenī, mēs acīmredzot kā vējam. Vēl nē, paldies. Šobrīd aicinu atklāt rekonstruēto stadionu, pārgriežot lentu. Un tāpēc pie šķērēm es aicināšu Kučīnas kungu, Martinsona kungu, Šadūras kungu, Malbārdu kungu un Lipņa kungu.
Thank you.
Tur var uzkāpt, jā? Kaut kur augstāk. Thank you.
Sauc viņus jau. Thank you.
Nacionālais stadions, nacionāla vērtība un simbols visai latviešu tautai. Aicināšu jūs kopīgi vienoties nacionālā karoga pacelšanā. Latvijas valsts himnu izpilde – Dārta Stepāna.
es vēlētos stadionā sastapt Medvedeviču. Mēs šobrīd dosim improvizētu pirmo starta šāvienu rekonstruētajā stadionā. Ieņemiet vietas. Yeah.
nav nekārtē mūzikas, kam un tie vai rūdī. Tik vienkā sarums ar apkārtēm par šo un to, tik vienkā aklums par šodien nepadarītu. Tevis ir pārcums neizdaidams kā pavasāku, tevis ir saprotas kā laicīgs kā sabotās kūpī. Tik vienkā nakts un dienas ir tas pirmo draizvietu, tik vienkā kāds līmums garā neko pat īsti neizmaina. Thank you.
ko piebilst. Tāpēc runājot sporta valodā, teikšu īsi. Starts signāls jauniem rekordiem ir dots. Lai jums veicas, gan maziem, gan lieliem. Liels paldies!